Vai ar laiku prostatas vēža risku vīrietis varētu noteikt ar gluži vienkāršu metodi? Dažas urīna pilas uz testa strēmeles un rezultāts ziņo, kā rīkoties tālāk. Šādi ieceri vada spāņu zinātniecu Kristinu Bajo Santosu, kura jau 9. Gadu savus pētījumus veic Latvijā. Bioloģijas zinātņu doktorantas pētījums novērtēts arī ar balvu sievietēm zinātnē. Šonadēļ par saviem pētījumiem trīs Latvijas zinātnieces saņēma prestižo L'Oreal UNESCO balvu un arī 7000 eiro, lai varētu turpināt darbu. Ar zinātnieci tikās Aija Kince. Es esmu spāniete. Jā, es esmu spāniete, bet es strādāju Latvijā. Tas ir tā kā ir maģiski no zinātnē. Jūs vari strādāt citas valsti, jūs strādāt pie projekti. Kristina Bajo Santosa ir no pilsētas, kas atrodas tieši pa vidu starp Madridi un Portugāles robežu, taču vēlme studēt bioloģiju viņu atvedusi uz Latviju. Maģistratūra bija Edinburga, un kā pabeigtu no maģistratūra, es domāju, no labi, es gribu darīt tā kā doktorantūra, bet nav tik svarīgi kur, kā kas. Kristīna Latvijā dzīvo jau 9. Gadu un savus pētījumus veic Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrā. Un, lai gan zinātnes valoda pārsvarā ir angļu valoda, viņa ļoti labi runā latviski. Es dzīvoju Latvijā, man jārunā latviski. Es nerunāju tik daudz un tik labi piedodot, bet es mēģināšu. Prestižo balvu sievietēm zinātnē spāņu pētniece saņēmus par pētījumu, kurā cenšas vienkāršot prostatas vēža noteikšanu, lai nebūtu jāizmanto adata biopsijas paraugu ņemšanai, bet pietiktu ar pāris pilēm urīna. Es pētu prostatas vēžis. Tas ir otrā pasaules tā kā visbiežāk vīriešu vēzis, bet Latvija pirmais. Varbūt ģenetika, varbūt citas lietas, bet pirmais. Un tā, kad metodes, ka var identificēt, ir invasīvi. Jā, ir nav tik precīzi. Un kā mēs darām, mēs paņemam urīnas un asins paraugus, un mēs to kā sagatavot metodes, ka mums var identificēt agrāk un neinvasīva sistēma, forma, kā ir prostatas vēzis. Nav citas lietas par prostatu. Tas ir ļoti svarīgi un daudz potenciālu. Ja saslimšana ar laiku varēs noteikt šādi, tas noteikti būs apvērsums diagnostikā. Varbūt pēc 10 gadiem viņi vēl ejiet pie farmācijas, paņem tādas tā kā meitenes, tādas urīnas, metodes, tā kā tādas stipriņa, un var zināt, labi, man jāiet uz ārste, tāpēc, ka varbūt man ir prostatas vēžis. Par balvu naudas prēmiju pētniece ir ļoti lepna. Flotīla lepojas par šo, un ļoti priecīgi. Doktoranta cer, ka viņas izstrādātā metode veicinās agrīnu prostatas vēža atklāšanu un mazinās mirstību. Tāpēc būtiski neapstāties, bet turpināt. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.